šajā pasākumā esmu galvenais. Galvenais šajā pasākumā ir tieši komandu pārstāvji, izvirzītie līderi. Un pēc dažām sekundēm mēs viņus arī piesakām. Un šovakar laukumā gaidītie vienu. Hokej komanda 5 minut, Rikards Erič.
aizsardzības novērojums. Pieslēdzamies
ar visiem komentāriem tiešādē no Endizos Hokeja līgas All-Star Skill Challenge 17 pašlaik. Laukumā sāk R6 divīzijas, R5 divīzijas dabalībnieki uz trāses. Meteors, Ledus, Veči, Ķēgraks un L&L. L&L, Elzbet Lukaševics pirmā, Krister Sakti, Ledus, Veči otrais. Toms Tumarovs no Ķēgraga finišē trešais. Un Laima Elzbet Lukaševica uzvar šo stafeti. Es lēnā garā pakomentēšu. Mani sauc Haralds Apiņas. Es zinu, kā sauc visus jūs. Pie kameras Andris Guldmanis. Un vispārējie entuziasti. Nu, ko liek piebilst, kad šāds pasākums Latvijā mums notiek pirmoreiz, tas kā parasti un ierasts entuziastiem ir samērā eksperimentāls. Un skatīsimies, kāda ir atsaucība. Jūs atsaucība, kā mēs redzam, ir diezgan liela lojīga. Un jau arī nākamajiem gadiem jau domāsim jaunas stafetes, jaunas skill challenge, bet šovakar pilnīgi noteikti esam ieradušies šeit, lai noskaidrotu, kurš ir ātrākais, veiklākais, skaistākais un pats meistarīgākais no entuziastu hokeja līgas spēlētājiem. Vadībā pagaidām izraujās Frozen! Old Frozen finšē pirmie, aiz viņiem izdzvērs, tālāk Ice Wolfi un ogrēnieši pagaidām šajā stafetē kā pēdējie. Bet rezultāti būs ļoti, ļoti, ļoti tuvi. Atgādinām, ka šī ir tikai atlases kārta, tālāk būs ceturtajā fināla pusfināli un oranžo entuziastu hokeja līgas All-Star Challenge oranžo čempiona kreklu savā īpašumā, kā arī daudz mūsu sponsoru balsts no ģenerāls sponsoriem un labākā sporta bāra pasaulē Olibet sporta bāra mūsu lieliskajiem, skaistajiem draugiem, ilgadējiem hokejam.lv hokeja lielveikala, kā arī citu mūsu atbalstītāju un draugu balvas. Bet pats galvenais, kad labākais un ātrākais varēs piedalīties turmāk visos savos treniņos un visos ledus peripetijās ar Olibet čempionu kreklu. Nu ko, tikmēr laukumā semigāls, rotas L&L un kreisais krasts aiziet. Vadībā Kuznicovs no L&L rotas krīt. Semigāls kvalificējās Aldīs Trūvā! Un kreisais krāsts, bet viņiem būs iespējas sevi pierādīt nākamajās disciplīnās, jo, kā mēs pareizi saprotam, tad šajās veiklības disciplīnās šeit ir poker terminoloģija izsakoties all in. Viens neveiksmīgs metiens un, diemžēl, stafeta ir sačakarēta, jo kāds no trījiem ir bijis veiklāks. Tas nenozīmē, ka tu esi vājāks par pārējiem. Vienkārši šajā brīdī vai tā bija koncentrēšanās vai kaut kas tam līdzīgs vai sazina, kas tur vēl. Bet tieši šajā momentā un šajā brīdī attiecīgais spēlētājs bija perfekti izslidojis caur konusiem, perfekti ar pirmo metienu trāpīja vārtos un perfekti atpakaļ gatavs vēderi izšķļūts caur barjerē un šķērso zilo finišu līniju. Pirmais, tikmēr kamēr es te stāstu kas un kā, laukumā nāk Ice Wolves, Hockey Arena, draugiem.lv, viss šīs komandas spēlē R5 divīzijā, visas ir sīvi konkurenti regulārajā sezonā. Nu, ko uzmanības tapnēji. Draugiem LV pagaidām pirmajā vietā izraujās, pāri vārtiem metens, kapitālis Ābols, vāja Hockey Arena, nu te ir vajadzīgs foto finišs un laukuma meitenes rāda, ka hokeja komanda Kapitalis R5 divīzija Aigars Ābols finišu līniju ir šķērsojis pirmais. Nu, bet tur tiešām uz foto finišu kopā ar hokeja arenas pārstāvu Mārš Traus. Nu, tas bija so close! Tā ir tāds tagādīgs.
Man saka, ka man vajadzētu mēģināt runāt skaļāk, nu, mēģinās. Tā, pēc maniem sarakstiem. Nākamie četri, Pinis, Pavlovičs, Tillers un Krūze. No ko tā par šiem spēlētājiem visi savu komandu līderi. Gan Tillers, viens no rezultīvajiem rezultātas līders savā komandā, hokeja komandā Zvērs un neapšaubām sezonas MVP R5 divīzijā, Krists Pavlovičs Blackouts. Pret viņu cīnās Krūze no Skilles un Rojs Pinis no hokeja komandas Briedis. Čaļi sākārto savus barjeras, tā lai viņiem pašiem ir ērtāk viņām izšļūt. Tas nav aizliegs, tas ir atļaus, tas ir pareiz. Un gaidām, kad ošanieks dod startu. Un aiziet! Pagaidām priekšā Tillers. Mēties pa vārtiem. Briedis ir pirmais un Briedis pārliecinoši! Finišē šķērso līniju un Tillers otrais. Un R5 divīzijas. Rezultatīvitātes līderis Krists Pavlovičs ar trešo reizi trāpu vārtos. Jāatzīst, lai nu kā ar skill challenge'iem, bet spēlē viņš trāpu vārtos, ja ne ar pirmo, tad ar otro pilnīgi noteikti. Bet tā garās, tas ir sacensības. Tālāk Sergejs Beļuns Regrand 2. Empire Pauls Auziņš, Meteors Ivars Šestakovs un Ivo Racans Loku Deko. Mēs esam pārgājuši jau pie R4 divīzijas dalībniekiem. Katrs noliek savu barjeru sev ērtā pusē, kas ir gudri droši pārējuši. Nu ko, Ivo Rancāts, mega, mega ātrs spēlētājs. Skatīsimies, kā viņam ies šeit. Pārējie konkurenti joprojām tieši tāpat nevainīgi savu komandu līderi. Vai nu rezultivitātes, vai slidošanas, vai visu pārējā. Regrāns mazlietiņ noguļas vēru. Pirmais ir Rancāts. Rancāts ir pirmais. Rancāts ir pirmais uz minus papēžiem hokeja kluba Empire Pauls Auziņš. Finišē trešais Sergejs Beļuns. Šajā disciplīnā Meteors pirmās komandas pārstāvis Ivars Šestakovs paliek pēdējais. Raids Vilks, Čipsals Pelmsens. Leģionārs un vecais Buks Maris Zariņš no Ogras Kamikadzēm. Ice Wolves 2 Kārlis reaktīvais Plakants. Un haos Jānis Paukštelo. Nu ko, es noteikti fanošu par Mārno Kamikadzēm, lai gan visi šie puikas ir man ļoti labi draugi un tiešām kolosāli cilvēki. Mārs no viņiem ir vecākais un jautājums, vai paķers jaunos bebrus uz pieredzīti. Nu ko, Māri, parādi Kamikadžu spēku. Māris bikiņ noguļ range start, tas nekas precīzi smēdēts Mārim, no kam nē, pāri! Vilks pret Kamikadzēm un Māris no Kamikadzēm finišē trešais disciplīnā. Un abrīnojam šoreiz Vilkam neiet ar mētieniem, lai gan viņš ir aizsargs un mētieni no zilās līnijas ir viņa specifika. Jau esam pārcēlušies R3 divīzijā. Artūrs Ozols, Skorpions, Juris Cīrulis, Regrants, Ķirts Plumbergs PTA un Andris Villers no Pro Kettle. Un mans draugs un cīņu biedrs Raimonds Blumbergs no Ledus Veģi 2. Komandas viens no stabilākajiem un skaistākajiem aizsargiem, kas ir ļoti ļoti ātri progresējis. Sakti labākais! Jā, tas ir viņš vienkārši. Viņš atnes man karstu kafiju, lai man ir vieglāk runāt.
O Progetto gan rīz dabūja pārstārtu. Oi, Scorpions met pāri! Un pirmais finiši Progetto Andrijs Filēns. Nu ko, nākamie? Nākamie jau. No R3 divīzijas čempionu vienībā. Hokej komanda Predators, kas sīvā cīņā tiesgana 4-0, lai gan rezultātu to neliecināja. 4-0 sērijā uzvarēja hokej klubu pētējā. Kā nākamais spīdīgā skaistā oranžā formā. Mans mīlulis Reinis Cermulis. Pilnīgi kā dzējā sanāca. Un pret šiem diviem puikām aizmūs. Rikards Krauklis bija ieradies, pilnīgi noteikti. Kur gan viņš palik pēc uznāciena? Ir rekord Rikards Krauklis visu kārtībā. Jānis Āboltiņš no Aizmuls un Rikards Krauklis. Viens no skarbākajiem ogres huligānu vīriem. Ātrs, veikls un precīs. Nu ko, Vadims Paņkovs vadībā no Predatoriem. Cermulis met nav garām. Vēl viens. Un vadībā izraujās Aizmuls reizes. Cermulis vai huligāni? Un Aizmuls Jānis Āboltiņš. Tikai četri? Jā, viņi par to liels, liels pietupiņas. Noņemam cepus šādā skarbā laiciņā. Tieši tā, bet jā. Četri fanāti, kas vēl viss skatās. Bet viņi varētu iedot arī pārējiem. Es tieši par to tikko iedomājos. Raimond Blumberg. Lai lūgts komentātoru komandā. Es domāju, ka mums ar Raimondu tūlītās tas visies lēnāk pabīt mikrofonu lejā. Sveiki, labvakar. Sveiki, labvakar. Man pievienojās pie komentātājiem soviem Raimonds Blumbergs. Un skatīsimies un vērosim, nekādu vārdu uzvārdu Raimondu tev nav vajadzīgs. Skaties, kas notiek stāv, te komentē, skaties, kas tev patīk, ko tu redzi. Ideāli. 5 ripiņas stāv, es tā savā prātā izdomāju, ka jāņem ir labējā. Jo kaut ko bakstoties pa vidu var sajukt. Ar nuļu sajaukties. Jā. Skaties, redzēji, paņem. Ai, Ezer līdz smēt garām un finišē. Trimetraktors. Reinis Salmiņš, Blackout GM, spēlējošais snaiperis un lidojošā riplode. Finišē otrais. Un Krists Ezerlīts šoreiz ceturtais. Ideāli izskatās skatītājs šortos. Man viņas patiesi žēl, lai tevi neapjēdz, uz ko viņa nākuši. Skatītājs šortos. Tie, kas ir šortos čaļi. Jā, bet zin kā, varbūt tās, ka tā karstas vienīgā latviešu zēne. Es arī iebraucu mājās pārvilku šorts. Jo es zināju, ka riekstiem būs skarbi. Skarga. Nu ko, mēs esam nokļuvuši līdz mūsu elites divīzijai. Empire, Viktors Šoriņš, Valdis Kavars, Miks Lēnieks. Nu, šitien jau īstie vīri. Nu, pa Eriki mums laikam divīzijas topa čaļi. Katrs pa trim, pa četrām reizēm bijuši EHL divīzijas. Mans favorīts 6-6, mans favorīts. No Empire. Paņemu metiens. Jā. Un Circle K vai Mobils. Nē, ko tā gadās, tas normāli, viņiem būs vēl kāda iespēja. Cik konkurss mūs sagaida šodien? 5 disciplīnas, vairāk dažas no viņām atkārtosies. Jā, mēs atlasīsim ceturtdaļu finālu, pusfinālu, un tad jau tāpēc saucās savādāk, bet man to gribētu saukt, teiksim, tā kā, zin kā, kur sniega dēļiem mauc pat rās border cross, kur četrēs otru grūžu, jā, močīk, kurš pēdējais. Nu, tad tā ir pēdējā finālā, kur četru čaļus. Spēks spēle atļaut. Jā. Ohoho. Tev pēc tam visa distance tev ir jāaiziet, būs ar ripām. Un jānofinišē obligāti ar ripu, bet nekur noteikumos nav rakstīts, ka tev jāfinišē ar savu ripu. Kārtēļ tā viena ir vērts šeit uzkavēties vēl 2 stundiņas un pasaules kārtīgi. Tieši tā, bet tu teici par tiem četriem cilvēkiem, kas mums seka online. Jūrmalā, Plunmalē, pie ezera makšķerējot, karps makšķerējot. Nu, tik ieslēdz
video tiešraidi savā. Mēs jau esam pieci! Jau pieci! Ieslēdz video tiešraidi Makšķerē un skaties EHL All-Star. Kas varbūt labāks par sezonas vakars? Jā, lai komandas čatā vai veči arī pavēlkās uz online. Ieliec. Jā, es līdz ierakstīšu. Varbūt daudz nezinu, pasakiet arī saviem čomiem komandas biedriem. O, izstāsts, ka mums kaut kas jauns, jaudus un interesants. Skatītāji konkurs, trīs čaļi. Četri čaļi šortos, viņiem kaut kas būs jādara. Reinijs Ošinieks, kolosāls vadītājs, skaists, gudrs un ātrs. Blomberg, tev vajadzēja iet uz skatītāju konkursu. Varētu? Es varētu, ja esmu pietiekami tizls. Cik kāds smukas meitenes EHL? Es zinu, jā, es biju šokā, kad es spēlēju par DLML2. Bet viņas visi spēlē hokeju. Dažas bija tāds simpātisks. Ilo Nābola spēlē Latvijas izlasē. Es šo esmu dzirdējis. Negribētos. Elijas plātā, man liekas, arī. Man tā liekas. Nē, nu večiem ir bišķi kauns. Bet viņas Matthews Golds džinkstētās. Jā, pareizi nepateicu, pie DJ Pults ilgadējais, entuziasta hokeja līgas DJs un pūļa kurinātājs Normunds Apinīgs. Viņš arī hokeja komandas Semigals un HK Pīles vārtuvies. Un tātāl neveiksmīgs Makšķernieks. Jā, kuram vērbjās aukla. Blumbergs uz brīdi man pametīs, varēk es esmu sparināšu, bet viņš jau nāks apakaļ kaut kādā brīdī. Mums ir noskaidrot arī skatītāji konkursu uzvarētāji. Galvenais, Zinks Rēmer, galvenais All-Star Skill Challenge pasākumā. Galvenais ir būt prieku. Jā, lai čaļiem ir jautri. Jā, tie, kas ir uz ledus, lai viņiem forši, tas ir viņiem. Tāds, pagaidām izskatās tāds nopietnis stresiņš viņiem, ja čaļi gatavojas. Nē, jūs vecīgi, tu redzēji stundu pirms All-Star Skill Challenge, tu zēni pusi stadions, kde pilns ar dalībniekiem, kas skraidīja, iesildījās. Nu, tur tā lieta ir ņēt nopietni, tas ir okej, okay, jo principā jebkura amatieru sporta pamatprincips čaļiem, kas piedalās amatieru sporta vēlos, pamatprincips, ja tu to lietu neņem nopietni, tad kāda jēga no tā, ko tu dari? Mums katram tas nopietnis līmenis ir savādāks. Protams. Tenotiem avatīviem no top divīzijām. Jā, protams. Uzliec ausus, lai tev viss cirta normāli. Re, kā viņš smuki visi kopā slidinās. Kamēr gatavojamies. YouTube'ā. Jā, bet jābūt ir linkam. Pameklē YouTube'ā. Pasties, kas par masu slido tev konsolu? Uzliec ausis, tev tas netraucē. Jā, tā no malas stāva augšā tribīnē skaties. Tu var noņemt vienu ausu noslēgt labāk man dzirdi. Jā, šitā. Sadarskaties, bet cik te asiņainas play-off cīņas ir aizvadītas. Paēc, uj! Sviedri! Lieti, asaras arī dažreiz. Kauss, Oskar Celts. Šis pats lākums. Kas tev, Blumberg, vislabāk patīk hokejā? Man hokejā vislabāk patīk spēka spēle un mazgāšanās dušās. Ļoti labi atbild. Spēka spēle, tu dabūtu vairāk amatieru. Hokejā nevar, bet dušas. Tā kā man patīk mazgāšanās dušās. Tas ir man mīļākais brīdis hokejā.
spēkspēle dušā? Nē, nē, tagad tu iei dušā, tas ir viskaifīgākais moments. Bet lielākā daļa, teiksim, no hokeja komandas pils, tikai tāpēc spēlē hokeju. Un tā kopīgā duša sajūta palš. Tieši tā. Jo vispārējais ir tikai iesildīšanās pirms dušā. Nu, īsti vīri tikai kopā mēs. Šis varētu būt baigi labais challenge. Šo es īstenībā arī gaidīju. Ko? Šo konkursu es arī gaidīju īstenībā. Ar metieru konkursu? Jā, nu paskatīsimies, kurš ir pastrādājis sausajos treniņos. Tev šitā ir tūpa tēma, jo tu jau divus mēnešus trenējies pie jūs trūcā. Divā pusi. Divā pusi, atvaru. Tieši tā. Man jau lido virs ceļa. Aha. Nevarēs redzēt tiešām, kurš ir kurš. Nu jā. O, kas saknes, ka es ielikt no ledusvečiem devinītē. Arī viņš tad cita apmeklē papildus regulārajiem treniņiem. Sauso zāli, jā. Un te var redzēt rezultātus. Rekur, 13. Numurs Pillers no īsts zvērs. Arī traks entuzijas un dzārprātā. Trenējās, skrien, lec, ņemās. Bet nu arī rāda attiecīgu skillu arī laukumā. To jau perfekti arī redz laukumā, kuram tā ir tikai izklājēt, bet kurš to ņem ļoti nopietni. Protams. Jā, bet arī tu pats esi pamanīgs, teiksim, džekiem, kuriem teiksim, tā ir vairāk vai mazāk ilgā, kas play-offā kā attieksme mainās pilnībā. Jā, nu tāds ir play-off hokejs visā pasaulē. Jā, bet atceramies kaut kāds Dinamo Rīgas, visāds izlaciens, kas skā. Tā ir, jā. Brīnums, jā. Tā ir, jā. Dinamo Maskava. Tāpat Latvijas izlases šo pavasar. Tie paši čaļi, kas citus gadus, bet kā viņi spēlē šogad, kā spēlē pagājušajā. Motivācija un attieksme. Jā, par pasaules čempionu interesanti. Man šausmīgi interesē tēma, ko treneris teica ģērbtuvēs. Pēc Dānijas spēles pirmā puslaika un pēc Vācijas spēles pirmā puslaika, kur tā Latvijas izlases sniegums apgriezās pilnīgi 180 grādu otrādi. Kā tā var būt? Tagad citi komandi, tagad citi džeki. Nu, par pilnīgi, to viņš ir gredzenots un ar kausiem bagās treneris, cim redzot, tur ir kaut kas tāds. Unikāla performance, kā var pārvērst tos čaļus, to domāšanu, to attieksmes, nezinu, ne, no attieksmes noteikti visu nevienāk, bet ko tā var pateikt, ka mainās spēle pilnīgi? Jā. Nu, tā ir tā laikam, ko viņam maksā, tu nezinu? Nu, zikā, bet īstenībā nu, mēs varētu... Viņam ir viņam naudu, nu, vai Hārtlī kungu varētu pamēģināt noskaidrot, kas bija tie maģiskie vārdi, ko viņš teica. Tā tie ir interesanti. Ir taču džekas ziņa, mēs par pašu, ja Bobs paliks uz nākamo gadu, es apsolu, mēs šo jautājumu viņam uzdosim kādā no, palūksim viņu dokumentēt kādu no Olabet EHL topiem. Jā, pilnīgi noteikti, domāju, viņš ir tik atsaucīgs un kolosāls čāls, ka viņš noteikti neteiks, un tur mēs viņam arī to pajautāsim. Atceries, kad mēs kādus centos gadus atpakaļ sadarējām, ka Rīgas Dinamo iekļūs vai neiekļūs play-offā. Jā, bet tā sezonā neiekļūs. A nākamajā sezonā tu esi gatavs atkal likt? Šajā sezonā? Jā, kas būs? Tu es tev pateikšu augustā. Es esmu gatavs ar tev sadarēt augustā. Ok. Es gribu redzēt sastāvu un vispus vienu pārbaudu spēli, tad mēs varam slēgt darīt. Nu nevelkam garumā, davai. Aiziet. Labais. Šīs būs labais. Nu, jāskatās čaļiem jāiesildās. Zin kā ir, kā augsts skrien un lec un... Šis meitenes ir hokejists, jā? Jā, ļoti smukas. Sīt man arī patīk. Oho. Kur tu reizi tos skatītājs? Oh. Nu jā, tātad skaidrs apstudojam apkārt vienam konusam. Ar 5 mēģinājumu mums ir dot, lai trāpītu vienalga kaut kur garām tam gumijas. Mērķim, kas ir iekarnāts vārtos, tad apslidojam konusu un finišai tas, kurš pirmais rīpu trāp mazajos vārtos. Viegli, droši un pārliecinoši. Uzliec ausis, lai mēs varam runāt. Vismaz mikrofonu pieliec klāt. Un ko čaļiem visiem čaļiem otrā iespēja? Ja nemaldos, tad...
No šitā pirmā četrnieka uzvarēja Piečuki. Piečuki varbūt. Es tiešām nepiefiksēju, bet nu, skatīsimies tālāk, ja es tur mēģināšu atcerēties, kurš bija kurš. Nu, ko lākumā Valbers, Šlaguns, Kužmiņš, no Eriņš. Valbers, Šlaguns, Eriņš un no Meteors TV. Baltmans, tāpēc kā Patriotu Madars Vīders kvalificējās jau iepriekšējā. Man liekas, ka tā. Nu, ko skatāmies, kurš trāpīs. Ļoti gudri! Ai, ļoti gudri no Piečukiem malacis! Vispareiz, nu ko, tagad tikai finišs. Yes! Un vēl vienreiz Eriņš Piečukos! Rihards Eriņš droši un pārliecinoši, redzēji? Bet tās rips iet papakš cauri. Jā, bet tev neviens nav teicis, tev ir jātrāpa vārtos. Bet rekord pa vīdu, nē, pāpakš viņa neiet cauri. Iet ja tu meti pa sānu, tad... Skaties otros vārtos. Otrajos vārtos, jā, bet tev ir viss iespējas to izmantot. Aha, piepiksēju. Ko traus favorīts, Kristēs sākne ledusveči. Jauns ātras tehnisks. Pielīdz izstāsts tā kā Gordijs Hovs padēm palīvoja, tāds, nu... Labi. All-time hockey players, Kristens Sakne. Toms Tumanovs, Ķēgraks, arī Veigls puika. Ķēgrakam liels priekšrasības, viņiem nav nostiprināts tas aparāts, kas aizsadz vārds. Viņš var papakš ielaist. Kas? Viņš var ielaist papakš, paskatīt Ķēgrakā, redzi? Tur ir 5 cents šķirma. Ir, jā. Vai viņš to sapratīs? Tad viss ies sveiklīt. Nu, aizskatāmies, kāds notiks es to līdz. Nu, ne, kāds skatāmies. Krisīt, davai. Kristers sāk mēģina to visu izdarīt godīgi. Jā. So cheap. Pirmais foto finišs ir vajadzīgs. Vai nu tu Manos vai Pērs? Varēs sākt, nu vajag nofinišēt. Vārts taps. Jānis Zabalotskis, hokeja komandā. Hals! Nu, rekur, R6 čaļi satiekas ar R5 čaļiem. Zavalotskis tā kā bija pēdējais no augšējā galveno frozeri, jo Rubīns kvalificējās finālam no iepriekšējās. Nu, tagad jau Zavalotskis cīnās pret R5 puikām. Sandris Bonestars, Juris Kuznicovs un kreiso krastu Ivars Konrāds pārstāv. Mēs fanojam par zemāko divīziju, par Zabalotsku no haosu. Mēs žuļika tie ap divi. Jā, visi metpalēji. Burmeistārs, burmeistārs, burmeistārs. Nu ko? Ai, ko labi. Gandrīz droši un pārliecinoši. Nevar gandrīz kāds korekcijas ienest šitiem. Vai to dēlu nolikt? Vajadzēja nolikt to dēlu apakšā? Mēs liekam. Es fiksēju. Pret pārējiem būs godīgi? Jā, būtu bijis interesētāk. Rektie dēļi bija. Viņus varēja mierīgi nolikt. Es aiziešu kādam pateikt fiksu. Bet tas jau vairs nav svarīgi. Tad visiem noteikumi vienādi. Jā, bet tie, kas vidū tu redzi, tiem ir višku priekšrocības. Jā. Labi, skatāmies tā, no tāda viedokļa. Jebkurā gadījumā tev jābūt ar ātrākam, veiklākam un beigās mazajos vārtos tev jāatrāp par vienalga. Ora Elize Platai tāds pašs slīdz kā man. Power Supreme Limited Edition. Iespējams. Jā. Paldies tev, Raimund. Bet tev atkal mikrofonā nedzird. Reku tev savus. Tas nekas, mēs viņš vienkārši runājam. Nu. Vienu ausu noienas. Ja tev ir ērtāk, var vispār viņš noiem noslēdz tikai mikrofons pie ausas. Tie turpina muklīt viss, kam iet papakš ritiņas iekšā. Ai, bija jāapslīdo pičam.
Pišņēslo un uz hockey arēnā. Un hockey arēnas pārstāvs Māris Štraus, numurs 68. Kaimiņ, ja tev ir ērtāk, paņem nolaistā savu šitā, lai tev vienkārši mikrofons. Viss. Lai jau patiesībā. Bet atrakcija ir pārvērtusies pilnīgi otrādi nekā bija domāts. Ja tajos aizlīmētajos vārtos var izšķītot, tad pret mazajos tos tu nevar nekādīgi piečakarēt. Jā, par to jau ir runa. Un te jau ir viss. Līdz ar to mums sanāk tā, kad, kad visu veiklību stafet ar tajā, cik ātri tu uzsāc uzņem startu, uzmet pa kastu, pa lielam, jo tā arī piet vārtos, apslido konusu un trāp mazajos. Tikmēr milzu ovācijām sagaida laukumā dīleru Kristaps Krūze no Skilles. Tā jau mums jau ir jau R4 divīzija. O, Tīlers ietrāpīja, tā kā viens no R5 līderiem, Tīlers ir ietrāpījis ar R4 puikām kopā. Nu ko, bet tā viņš ir gan skilos, jo starp tām divīzijām, teiksim, R5, R4, nu, augšs un lejas gala komanda, nu, tur nav baigā starpība. Nu, tur, jā, ir, teiksim, starpības starp R6 top 3 komandām un R5 top 3 komandām, bet starp R6 top 3 komandām un R5 Tīlers! Viltīgi, droši vien, nu visi trīs tā kā nomērīt reizē, kurš trāpēs mazajos vārtos. Pirmais trāpa Regrāns Juris Cirils. Nē, tas nav Juris Cirils, ne, tas ir Juris Cirils. Nē, tas ir Sergejs Peļuns. Tīlers redzēja, baigi viltīgi, lika visu uz to, ka viņš trāpīs pirmo. Ar pirmo, jā. Jā, ar pirmo. Nu, kas ir pareizs, kas neskaitas nec ar šāpānīt? Pastāst, kā ir pa nākamo sezonu, ko EHL plāno, kādas jaunievedumus, es redzēju kaut kādu anketu, kas no tā tur ir sagaidāms. Jā, mēs jaunas. Anketas īstenībā liels paldies skatītājiem. Skatītājiem šobrīd skatītājiem. Ir ļoti daudz anketas ir aizpildītas. Mēs, principā, necerējām tādu atsaucību anketu aizpildīšanā. No tā mēs arī ņemsim vērā, kas un kā patika. Un no tādām lielākajām inovitātēm būs tas, ka nākamajā sezonā visas divīzijas spēles bez spēku spēles izņemot. Ja kapteiņi pirms spēles, abas komandas kapteiņi pateiks dienešiem, ka abas komandas redz mieru spēlēt ar spēku spēli. Tā ir demokrātija. Tā ir tāda vienlēdze. Tālāk mums ir ļoti noslēgts sadarbības līgums ar labāko asinātavu. Latvijā Blessed Stone. Jā, citu, jā tā nemaz nav reklāma, es tur arī regulāri braucu. Jā, tagad tu to vietu. Visu darīsi daudz centralizēt, jā. Tāpēc, ka, ja tu brauc uz Blessed Stone un asināt slīdzi, cik maksā uzzināt slīdzi tev vienu pāri ar visu trapeci? Ar visu trapeci nemaz tik lēti nebija. Kaut kas, nu kā ar visu trapeci. Es pa pieču kaut ko tur trīnu. Tieši tā, 5 eiro maksā. Tagad nākamajā sezonā ekskluzīvi Englisijos hokeja līgas komandām no Blessed Stone ir piedāvājums tāds. Komandas ģenerālmenedžers vai ekipējuma atbildīgais vispārējais sazinās ar Blessed Stone pārstāvi un saka, trešdien Kurbata hallē 8:30 mums beidzās treniņš. Oho. Ierodās Blessed Stone pārstāvs, savāc visas komandas slides un sarunā ar GM, kad nākam piekdien vai teiksim, nu pēc divām dienām. Nu, uz nākamo treniņu, jā. 8:30 mums ir spēle, 8:00 visas tavas slīdes un uzzināts tiek atvestas uz tavu ģertumu. Jā. Un šāds pakalpojums katram cilvēkam maksās 4 eiro. Par eiro lētāk nekā, ja tu brauc pie viņiem svalbēs jau. Es saprotu, sūca to ēriķi, bet tieši šī piegāde un principā bez rindas VIP servis, tas ir kaut kas fantastisks. Jā. Ja es tur braucu, pirmkārtām es tur nopļāpāju pusstundu kā minimums. Jā. Es arī. Padraudzējies ar Čārliju. Jā, un tad tur uzzīmējās kaut kādu rinda. Tas viss ievalkās uz stundu un jau vēl tie fucking Rīgas korķi. Jā. Jā, tad šitas varētu būt labs. Nu, līdz pirmai lažai, protams, jo tad, kad viņš neatvedīs tas slīdus uz spēli. Bet tā nevar būt. Es ir čokos. Bet lielākā daļa hokejistu arī ir ļoti slinki. Es teiksim, ja man nav pa ceļam vai vēl kaut, es varu mierīgi divus mēnešus neasināt slīdus. Tie tāpēc, Jā, tas mums arī ir diezgan. Kaut kur jābrauc, kaut kur vēl kaut kam pofik būs okay. Bet ja man ir opcija, ka es varu tur reiz divās nedēļās atdot savus slīdus, viņus man atved atpakaļ, kolosāli. Ideāli.
Nu, ko tikmēr Skorpions, Regrāns, Pieles un Paņkovs no Predatoriem. Redz Cerbulis garām, kā pirmie finišē Jūris Cirulis, hokeja komandā Regrāns. Nav tik vienkārši, kā izskatās no malas kara. Vēl būs inovitātes, bet pagaidām ir lietas, par kurām es tā baigi nedrīkstu. Vēl pagaidām stāstīt, kamēr tas nav oficiāli publicēts, bet mēs strādājam pie šādām tādām pavisam interesantām lietām. Tās gan vairāk, teiksim, nebūs saistītas ar neietekmēs baigi regulāro čempionātu, bet ar, teiksim, ar bonusiem, ar vēl kaut ko pačukstējušu mazliet priekšā. Ir All-Star Skill Challenge, ir All-Star spēles, un vēl ir tāda burvīga lieta hokejā kā Winter Classic. Winter Classic. Jā, bet pārslēdzamies uz citu tēmu. Mazais spoils ir iedots un vispārējais. Jo vienkārši idejas, par ko iet runa par Winter Classic. Ok, dīķi, hoķi, mēs varam uzkupāt vienu, bet tā ideja, kā tam Winter Classicam ir tāda, ja mēs nevaram uztaisīt, mēs varam uztaisīt traļu vaļu pasākumu, zem klājas debesis, kas ir normāli. Jā. Bet, manuprāt, daudz lielāka vērtība šim Winter Classic pasākumam ir tad, ja tā ir regulārās sezonas spēle, tā kā Nacionālā hokeja līgā, ka tas tevi ieskaitās kopējā tabulā, ka tas ir visāds, ka tu cīnies par punktiem. Nu, tad lūk, mēs esam tuvu. Lai nākam sezonu tas tā arī būtu. Attiecīgi, tur ir vajadzīgi borti, stikli, tīkli, skatītāju drošības. Nu, tālāk tas viss nav tik vienkārši. Nu, skatāmies konkurs. Opa! Pasties kā trāpī PTA, redzēji? Viss cieņa Čalim, kurš nelaid papakšu, kur iet viss sauri. Detonātori! Krišs Cezarlīcis! Nē, PTA Džekam viss cieņa. Viņš varēja palaist tur papakšiņu, jā? Minēja, viņš normāli uzlika. Tieši tā. Viss ok. Labi. Viss finšēts, viss kolosā, gaidam nākamo stāfet. Viss normāli, nekāda problēma. Es arī domāties, ko tas nozīmē dzīvē spēlēt pret jebkuru no šiem džekiem. Jautri. Viņš tā kā zibens. Pazemojoši pagaidām, jo atceries, sabot Raimondu. Labi, tagad viņi spēlē R2 divīzijā. Jā, daļa no viņiem kaut gan bērnībā ir trenējušies hoķi, bet liela daļa no R divīzijas līderiem kādreiz arī bija R6 līmenis un R7. Pirms 5, 7 vai 15 sezonām es nav svarīgi, bet viņi kādreiz bija tajā līmenī. Jā, un tie griezti jau visiem īstenībā ir viena amatieriem. Tieši cik tā. Cik ātri tu viņi sasniegs, tāds ir jautājums. Tieši tā, Raimond. A kas mums notiek ar to R būšanu? Tas R bardaks. R1, R7, nav 7, ir 5 līgas vai 6. Nē, ir tā. Par R bardaku, teiksim, ok, tu esi jauns dalībnieks. Un tev, teiksim, nav skaidrs. Pirmkārt, R nozīmē sākotnēji nozīmē Rīga. Nu jau tas ir iegājis vienkārši kā divīzijas apzīmējums, kā trends. Tātad, kāpēc šosezon nebija R1 divīzijas? Viena iemazdē mēs varējām R2 divīziju nosaukt par R1, un viss nemainītos nekas. Palielam mainītos. Bet, teiksim, sazvanās ārpus hokeja laukuma divu hokeja menedžeri. Jā. Mūsējais ar tavai un saka. Nu, Zālīt var dabūt šokat? Nu, nē. Doj, uzspēlēm ceturtdien draudzības spēles. Saka, jā, okei, okay, kas jūs pa komandu? Nu, ledus veču. Kāds līmenis? R6, viss skaidrs. Viss skaidrs, R6 apzīmē tavu nu, līmeni. Nu, vēsturiski tā tad, jā, tie R apzīmē kaut kāds jau konkrētas skills, jau kas visiem līmeni. Ir zinām. Tieši tā, okay. Tāpat kā ir zinām, kuri burti atbilst. Nakla divīzija, otrā ir mūsu R3, ceturtā ir R4. R2, R3, R4, nu, tas ir zināms, tā kā kodnējums R2 līmenis ir zināms, ka tas ir Jack, ar tiem nevar spēlēt. Klau, es te pāris dienas atpakaļ YouTube, Facebookā redzēju kaut kādu viģi, kur tiesnesis piedalījās razborkās. Kaut kas ir sakāms, ne? Nu, principā jā, nu kā nu, saprot, amatieru hokeja turnīrs. Amatieru hokeja, amatieru tiesneši, visi draugi pēc spēles un viss čalā. Jā, tādā ziņā, protams, jā. Zikā, nu tur arī tajā konkrētā epizodē sanāca čalis izvairoties ar Elkonītu uzšālu tiesnesi. Nav gāda. Tiesnesi izbasījās, palamājās, pēc tam sabučojās un viss draugi, protams. Tas ir normāla būšana. Galvenais, tu vari izmest villu savu spēlētāju starpā uz laukumu, bet tik līdz tu izkāp pārā uz tā bordu, nonāc gaitnī, jūs atklāsi čop, tas no, tā burvīga amatieru sporta. Bet es arī strādā dzīvē? Jā. Jā? Nav kaut kāda mahāna tur stāvietās pie mašīnām? Kā nu pasties, piemēram, konkrēti, nē, ir bijuši vēsturiski, bet nu tie ir procentuāli, nu tas ir nu, tik niecīgs tas procents, kas var tikpat labi būt, ka tie vispār kaut random cilvēki.
Man ir vairākas, kas agrāk kādreiz tā diezgan agresīvi uzvedos laukumā. Patika izvest villu un vēl kaut kas ar... Un vairākas esmu bijuši situācija, kur ar čāli izkāvjamies laukumā trešā periodā 15. Minūte, tur viens otram gatavu noraut galvu. Es pārsitu lūpu, man tur pārsitu vajag vēl kaut kas. Katrs ejam uz soliņu, nolamājam, tur viens otru iznāk sārā, tev tur tā, tev vēl kaut kas. Pēc pusstundas ēpu dušā nopskriešu, izējam ārā pie kalns, apsmaida, apsēdus, tie, ka mēs nākamā spēlē tieši tā. Tā ir pareiz amatieru sportiski attieksmi. Bet amatieru līgā tomēr jums ir ko rauties tajā disciplināru komisijā, jā? Jā, ir gan. Jo tas ir, man liekas, viens no būtiskākajām vispār lietām, kā to disciplīnu un to prieku saglabāt, lai Džeki nestaigā ar laustiem deguniem un vienacainiem pirāti kaut kādu, lai nerodas. Protams, galvenais jau saglabāt to objektivitātu un izskatīt, tāpēc nav tā, ka sausi pēc reglamenta ir, ko disciplinārās komitejas vadītājs zina, tur nav nekādas ne diskusijas, ne vēl kaut kas, bet, teiksim, necenzēta runāšana pret tiesnesi. Dabūt 20 minūtes nākamās spēles diskvalifikācija, neviens tur pat neko neizskatas, viss ir automātiski. Ja ir lielie sodi un vēl kaut kas par kaut kādām zināmām darbībām pret reglamentu laukumā, tad visi šīs epizodes tiek izgriezti video un visi septiņi disciplinārās komitejas locekļi noskatās video, katrs sniedz savu lēmumu un vairāku balsojumā tiek pieņemts sods. Jo katra epizode ir savādāka un identiska situācija nav, bet tikmēr sākās jautrības. Nu, šeit mēs uzmaucam uz ātrumu. Jo, kā Džeki uzskrien. Pēdējais uzdāviens puriņš ar spīdumiņu. 37 km stundā. Wow, tas nozīmē, ka viņš principā uz šosais noskrien Moskviču. Jā. No garažas, kas brauc, zinā ārā, tad, kad tu brauc no Opsogos. Kamēr Moskviču sasniedz 50 km stundā, tur zināms laikspēks. Es domāju, ka uz 400 metriem Vadims Paņkovs, Predatori. Es saku, dāju minam rezultāts. Es sāku Paņkovam 42 km stundā. 35. 42. Nē. Čopcik, pāklūpu vaģības. Zigādi, man ir prioritāte. Man ir 3... Wow! Ro, Blumberg, 35 tiešām arī bija. Es vinēju gājienu uzpīpēt. Jā, nu pagaidu, šito mēs noskatīsimies un tad es tev palaidīšu. Andris Villers, nu mini! Izskatās jauns Džeks, 38, skriet! 38! Šitā pēdējo mēr. Cik pēdējo? No centra? Jā, no pēdējo. Zilās līnijas. Vai. 34. Es sāku 42. Tu jau viņus zini noteikti. Miks Lēnieks, bet Madona. Pasties, Kaspab, New York Rangers krekliņi, ala stailo. Kruta. Jā, labs. Smuk. Miks Lēnieks, aiziet, Madona. Aiziet. Es saku 42. Mazāk. 42. 42 km stundā, Miks Lēnieks, nu! 36. Tā es visu Raiva Blumberg, man ir kamerā. Man ir tu. Nē, viss kārtībā. Pagaidām ir 37 km stundā ātrākais, ja? Jā. Ebaļs Viktors Šorins, ļoti ātrs spēlētājs laukumā. Bīstams ar ripu. Un pašam interesanti. Ejo, pamūka tak malā, Jēnot. Labi. Mo. 35. Bija pro geto, man liekas, ja? Nē, vai tad meteors? Tas bija meteors? Tiešo. Kaut kas čaļiem sajūtu laikam. Ivar Šestakovs to meteoru bija ātrākais. Wow! Kruta! Mums tur kaut kas nav ieķēries. Ir, es nezinu. Mums tur kaut kas ir ieķēries tiešraidē. Jā, nekur lejā. Mēs varam norefrišot šito? Nevaram. Labi, bet redzīt, 37 km stundā uz slidām ir OK? Ne, tā ir teorētiski likās, ka varētu būt pat ātrāk. Nu, 40 kāds uzskries točnā. 40 noteikti varētu uzskries, bet vēl aizskaņu vairāk arī neskries, bet izvēles kārtībā maudz.
Jā, bet tāda alsvēderiņa te nemaz nav redzama tik daudz. Ir pāris tādi džeki ap 40, viens pat vecāks kungs. Bet jā. Vidējais vecums te kaut kas ir, es nezinu. 25, 27, ne? Jā. Ļoti interesanti būtu redzēt šo sezonu gan nespēlēm, bet nē, spēlē trimetra aktoram šodien gan cits pārstāvs Rinās Audzišs, bet tu līdās uz sitienu pagaidu, man kārtējies brain freeze ir kā vienmēr. Parunāk kaut ko es atcerēšos. Te kaut kas nojuka arī bišķiņ čaļiem, laikam sajuka kaut kas, ne? Kaut, nē, nu, kamēr sagatavojas nākamajiem staftiem un vispārējo. Ir. R1 divīzijā spēlē tur reaktīvu zēni. Neturpinās šis pats vingrinājums? Es domāju, ka nē. A, ko tad daži tik uzskrēja? O, es domāju, ka tie, kas bija izvēles kārtībā ātrākiem, kas bija gatavi uzskrēt ārpus kārtas par Red Bull balvām pacīnīties. A, šis bija special kaut kas, jā. Ne? Jā, okay. Kopējā ieskaitē tas neir. Kas te mūsu sagaida, Kari? Kā tu domā? Nākamā stafe. Vai, meituks norāubiet un viss mērkaķi priecājās. Nē, jau priecājās, domāju, vairāk izsaka līdzjūtību. Nē, atbalst. Tieši tā. Jā, tas ledus ir sasodīts, līdens. Tāpēc tas ir ledus. Kamēr kārtojās laukumi un vispārējais, labi, pasaist kādu kolosālu fanu ar visiem komandas karogiem vispār. Tu nevar kaut kā āģi atdzīvināt šito te arī? Vai labāk viņu neaiztikt? Tas ir galvenais, no kur laižās? Tur iet, jā? Pazēj, šitā būs interesanti stafet. Pat Google'ā pievienoja. Nē. Piesienās regulāri, kādā pildē, pielēt viņiem. Malač. Skatāmies pirmie dalībnieki. Šā padās. Mūs jau pēc tam tā padās izgrib. Liek šitā, lai tu man dzird. Pagaid. Un šitā. Jā. Rock! Ja kāds dzīvo te bet kaut kur netālu Zolitūdē, īmantā mierīgi var atbraukt. Tad ir diezgan krūti te viss izskatās uztaisīts. Gaismas un normāls muzons. Tā kā viss cieņa. Būtu kaut kāds lietas, noteikti viss būtu pilns. Kādā valodā tu dzied? No, pats savu. No. Bet ir Twisted Sisters. I wanna rock. Tavu brālis kā nekā nopelnēm bagāns dīžais. Tu viss šķidos. Šitais bija Golhorts, ledus večer, mēs goliem tam. Nē, tas, protams, fascinēja, ja, kad EHL, teiksim, tajā organizatoriskā līmenī, nu, pārspēja, protams, tur, nezinu, Latvijas virslīga ar kārtu, un es domāju, ka arī kaut kāda Ungārijas tur virslīga kabina iekšā. Paldies tev, draugs. Es atgādinu, ka Rēmos Blumbergs nav EHL darbinieks, un šī nebija reklāma. Nē, es te sāku izloties kaut 3 mēneši atpakaļ. Neteiksim, ka aizgāja cieši šības uz koķi. Jā, ļoti skaisti, ja, un redzēt arī savus komandas biedrus pafanot par viņiem. Viss beidzot draudzīgi.
Satusē nav nekādi play-off trākie kašķi. Nu, šī tas veidzīt jau būs interesanti. Viņi četri reizē startē. Terija starta pozīcija arī viet. Starts no vēra. Nu, ledus veči, sākam, davai. Nu, šī tas ir kaut kas nebijis, pa lielam. Nav redzēts. Terija ir tas, ko es tev stāstu. Viņi startē visu reizē, aiziet. Krisitis! Un nav svarīgi, ar kur ripu Kristaps sākna pirmais vadībā. Moči. Davai. Sākne pirmais, sākne joprojamais, viņu Vidners. Viss. Ai, sākne pazaudē ripu, Vidners arī pazaudē ripu, nav svarīgi ar kuru. Kur te viņš? Sākne no pēdējās pozīcijas, tagad vadībā Sibens. Uz Sosarīts jābat iekšā. Sibens. Ai, ka pegās pašās. Sākne ar Vidneru, bet atceries, es to salīdzināju šo sportu ar border cross. 70% sēdējums var tieši tāpat kā BMX trasē labākai izraujās vadībā pirmie. Kaut kur saskrienās, kaut kur nočkarējās un rezultātā uzvar Zimbabve. Ne šai gadījumā, bet par BMX. Nē, te ir fakts, ka te var kļūdīties 1001 reizi un te nekas nav skaidrs līdz pat pēdējiem momentam. Šis labs, jā. Bet Džek tomēr bišķi pamaigi šito ņem, jā? Tev varētu skarbāk. Diezgan jāmukrīt. Es domāju, ka finālā jau viņi katrs būs izgājuši divus reizes šo trasi. Tur jau varēs ņemt ar paleciņu. Finālā asins uzsitīs čaļiem 100 punktu. Jā, Roberts jau no sākuma viņiem izskaidro to, ka finišēt vajag ar ripu. Ne obligāti savējo. Čaļiem. Cik mums meitenes te ir viena jāpiedalās? Nē. Divas? Jā, viena, jo Ievs Pētersons vietā ir Jūris Kuznicovs, tad citu viņš pašlaik laukumā. Skatāmies. Nu, Kuznicovs ir veikals, pastīsimies, kas labi izsit ar pirmo ar izsit. Redzēj, kā viņš uzsāk startu ar sitiem? Veikli. Kuznicovs izstās pārliecinoši, skaisti. Šī tas labākais pagriezis, wow! Tā, nekas. Un pat rādi, kad zaudēja tripu, un tagad tikai Sosars jātrāp. Opa! Tās bija ko vērts! Wow! Tiešām aplausi Jūris Kuznicovs. Ļoti skaisti. Jā. Izskatās, ka All-Stars sākas. Nu, tu zini, ja es nebūtu garantējis, ka šai gadījumā sev pusfināli kā Jūris Kuznicovs, viņš nebija garantējis, jo viņš atceries, viņš otrajā stāvtiek kļūdījies. Nu, šķīls tu nebūtu. Nu, noteikti ne. Es zinu. Teiksim, to savu šķīlienu zinu, ka es no turko no vietas, kur novietot konus, treniņā trāpīt no 10-10, bet pie spriedzītas, nu, es neriskātu. Es būtu mētis Sosarīt, kur es 100% pārliecinās, kur tāds distances. Nu, te var redzēt, ka... droši pārliecinoši, no, BAM! Nu, čalim hokejs ir aknās, to var redzēt. Jā, viņš ļoti ar viņu mostas un iet gulēt. Liekam līkums, Kārī. Aiziet. Līkmes. Līkmes? Okay. Es lieku uz oranžo. Draugiem LV. Grupa yeah. Draugiem LV. Es lieku uz hokeja arēnu. Kādā krāsā? Kas tas tāpēc? Tumšs zilais. Skaidrs. Aiziet. Aiziet. Pakomentē bišķi. Hokeja arēnu vadībā, draugiem otrais. Aiziet konusiņi. Lido visi puslīdz vienādi arī nūjas, tehnika ir līmenī, mētiens draugiem, jā, draugiem. Kars zaudēja kārtējo čupa-čupsu, oranžē, protams, vinnē. Jā. Te jau viss ir skaidrs. Lumberga. Trauma, Kars, skaties. Jo, haidī, kāds ir ielicis apmalē. Kā mēs šo palaidām garā? Kas no Ice Wolfiem, diemžēl, pinč. Paska, paska. Es neredzēju epizodu, kas tur bija. Nu, apmalē. Jā, nu jā, neizņem pagriezi. Tā gadās. Jā, hokejs ir skarbs. Tā ir. Hokejs ir skarbs. Tā ir. Raimund, tev ir pagaidām visas prognozes. Ogoks, es kādreiz esmu spēlējis tādu kāršu spēli kā pokers. Raimund Lumberg. Un tiem, kas smāk un zina, kas ir pokers, tur ir ļoti svarīgs tāds komponents, ko izvēlās pro spēlētāji, to sauc par table talk.
trash talk, table talk, kur tu ar savu runas spēju un psiholoģijas un iespaidošanas spējām ietekmē spēlētāju, pārējo spēlētāju sniegumu pie galva. Un tad lūk, Raimonds Blumbergs, poker pasaulē pazīstams kā Aka Kaimiņš, ir viens no labākajiem trash talk tokeriem pie poker galdiem, kā arī pretinieku kāršu minētāji. Nu, un to jau mēs redzam laukumā. Kad... Jā, kā minēt, man sanāk. Nu, bet tas nav, jo es nopēju, tu man biedēji. Nu, ot, es zinu, kurš no šitiem te, kas nākamajiem četriem dalībniekiem... Kuram ir jāvinē. Kuram būtu, jā, it kā jāvinē, kurš ir mazliet vēklāks un attiecīgās situācijās, kuram būtu it kā jāuzvar. Un tad es gribu dzirdēt... Kaut kādu minējumu? Tavu minējumu, jā, tagad. Es neredzēju Džekiem to augumu, bet tas varētu būt rekur 31. Es saku, ka Tīleram jābūt ar veiklākiem. Sarkanais. Tas, kas mums tuvākais. Ā, es pa to otro čalu. Meteor! Rekur, kas ir otrā vietā tagad. Jā. Nē, kas vairs nav otrā vietā. EVV nomuklīja, nomuklīja. Labi, šitas jau bija... No way! Šitas jau iztās pēc border cross. Tīlers! Ai, nu, skaisti, bet nu, tīlērs, garam, tīlērs ar... garam. Nu, nē, tad. Ak, Dievs, nopietni, Raimond, tev nav kaun! Tīlērs, viņš varēja paņemt to pašu ripu un mest vēlreiz, kad minēju, viņš to nedara. Es minēju, kā garam. Raimond, tev vajadzētu pieteikties kaut kādām ekstrasens ciņām? Nē. Kāpēc? Es nedomāju, ka tev... Es atvēršu hokeju zilēšanas salonu. Visiem hokejistiem 10% atlaidu. Ideāli. Ā, starp citu, poķi. Kā gāja poker turnīrā, lai, kurā es nepiedalījos? Basketbolisti iznīcināja visus pārējus. Tā varētu būt tas vēsturiski. Vēsturiski ja. Basketbolisti ir bijuši visos kaziķos vienmēr pirmā vietā. Ja jūs labi spēlējat poker un gribat piedalīties, tad startājiet entuziost basketbola līgā. Piedalieties. Nākamgad poker turnīrs būs? Ja. Tādā pašā formātā. Līdzīgā, tikai ar lielāku stēku, viņš garāk, ne tik liela loterija. Cik es rodu, jūs īrējāt ar galdus, ja, un olimpikā? Olibet sportbārs ir mūsu ģenerālsponsori. Ā, nu tad tu izspied taču labāks bišķi nosacījums. Bet tie ir jau ļoti labi nosacījumi. Nu, lai nav tāds super turbo. Jā, bet cikā tie kvalifikācijas turnieriem jābūt. Tikmēr Raits Vilks no Ķīpsels Pelpsena vadībā, viņam uz pēdām. Vien Artūrs Ozols no Skorpiona, Jūris Cīrovs no Regan Krīt, Māris Kamikādzes. Pazūd gudri un mierīgi, kamēr pirmie trako aiz muguras ar trešo numuru. Paļausies uz savu metienu. Raitis Vilks, Čīpsals Pelvasējs. Kas pa plaukstas metienu Ozoliņiem redzēji? Bet tas šķībais? Nē, nē, nu, bet viņš viegli uzmet pārpār. Ā, nē, es domāju, Tas ir. Rektors uzvārdu brāls, tu pa viņu fanos? Protams. Blumbergs. Kas ir PTA? No draugiem grupas jādāk loku. Cerbulim baigie čomi. Markoskais Salmiņš, Cērbulis un no draugiem grupas jābūt bija spēlētājiem vēl. Rekur, viņš stāvēs bordu, bet nenāk laukumā. Kāpēc? Come on, come on. Why? Paga, mazais? LL? Nē, tā nē. Nē, tur Kuznicovs sniedz gudrs padoms. Nu, es lieku vai nu... Godīgi sakot, es nezinu, kā tavs uzvārds bija PTA, bet tā kā viņš spēlē visi 3 R3 divīzijas dalībnieki. Nu, ja man jāliek būt totalizētājs ar naudu, es laikam droši vien liktu uz Salmiņu. Lai gan Cērbulis un Blumbergs arī ir ļoti veikli nārmi. Tāds asais čalis izskatās pīle. Pīle izskatās okay, asais. Un rekur pievienojās jau no augšējā foldera. No hokeja komandas huligāna Rihards Krauks. Visi R3 divīzijas spēlētāji. Lai iet foranžo. Pīles! Es saku Salmiņš vai Cērbulis. Pīles! Pagaidām Salmiņš priekšā, Blumbergs aiz viņa tālāk. Krauklis un Cērbulis trešo Salmiņš. No pārliecinoši. Salmiņš. Šis ir so far labākais sniegums. Idiot. Bam! Rēņš Salmiņš. No. Kristaps Krauklis. Nu, kas tas pamatīja? Tas bija rītīgs skills. Nu, jā, tas jau bija spēlēja, wow. Tas jau bija wow. Jā. Yeah.
Nice. Pagaid, ka tūlīt smagais gals nāks ārā. Trimens, Proceva, Malpils, Madona. Ko tie puikas rādīs, vecīt? Tur viss ied viss šansā, ja? Vai tiešām tā varētu būt? Kā ziņo, ka Kanāda, Krieva dabūja pakaļ no Kanādas? Esmu rīz divi. Wow! Bija 2-0 pārēstoši vadībā. Tu biji pa Krieviem? Jā. Es par Kanādu, tad 1-1. Platais galds. Hokeja komandā Empire Viktors Šorins, Miks Lēnieks Madona, Circle K Plēsums. Šorins. Šorins. OR2 divīzijas čaidura redzēt. Šorins viltīgi pagaidu palaiž garām un tikai finišā. Metiets vārti! Visi trīs finišē skaisti. Miks Lēnieks ar trešojā numuru no šiem te. Kamēr mums ir 15 minūšu pauze, pārbaudīsim arī savus tiešādus vispārējo un vēlāk pie mikrofoniem atgriežās Haralds Apiņas, Raimonds Blumbergs un pie kameras Andris Gudmanis.
Latvijas vēl. Lekals? Lekals. Mēs ar Raimondu Blumbergu lēnām atgriežamies. Olibet Enthusiast Hockey League All-Stars Skill Challenge turnīrā. Es tevi iesaku likt šitā patrās, viņš tā ir ērtāk, mēs viens otru dzirdēsim. Un ko gatavojamies All-Star Challenge ceturtajai finālē? Jā, noticis dabiskais atbirums. Neveiksmīgākie dodas Jā. Kaut kāds alus dārzu virzienos. Izbaudīt saulīti, iedzert aliņu. Protams, daudzi, teiksim, no arī tikko 15 minūšu pārtraukums vispārējais. Pirmais jautājums godas. nu jā, žēl, ka patukšas tribīnas ieradušies vienkārši 50-60 skatītāji. Vēl kaut kas loģiski. Es atgādošu, šis ir eksperimentāls pasākums. Mums ir jāsaprot, kā patīk dalībniekiem, kā patīk skatītājiem, kā mums pašiem patīk vispārējais. Un liekot roku uz sirds varu visiem apsolīt. Šāds pasākums nākamajā sezonā notiks nevēlākā 20. Februārī, kā tu Raimond pieminēji, pirms play-offiem. Pirms play-offiem, tieši tā. Skumbi noskatīties, kā viens čalīts aizkliboja uz mašīnu dalībnieks. Nu, jā, liec uz vienas kājas. Piemauts no aizkliboja. Viņam, diemžēl, manuprāt, vēl ir jāspēlē. Viņš cīnās finālā. Oj, oj, oj. Un viņš ir viens no komandas līderiem. Nu, baigais fails. Diezgan, jā. Cerams, ka atkopsies šo. Es ļoti ceru. Viņam otrdienu, man liekas, vai otrdienu spēli. Jācer, ka pičam tas ir tikai sastums. Jā, skatāmies, kā dažs labs vēl iesildās. Slidošanas tehnika ir laba, te jau ir spēcīgākie, tiešām ir ko paskatīties. Var redzēt, ka džekiem tas ir bišķiņu vairāk nekā hobijs, bišķiņu vairāk. Jā, bet lielākā daļa no viņiem tas ir hobijs, bet bišķiņu vairāk no hobijs, jā. Reinis Ošinieks ar instruktāžu. Jā, ledus ir nokopts. Jū. Svaigs, skaists, tīrs un sasals. Ko tu zini par jauno hokeja hālu Rumbulā? Es zinu to, ka Pikāna kungs viņu pašlaik pūvē. Cik tālu tur ir? Nav nekāds jausums? Es domāju, ka visiem pēc plērkodā jūlijā. Vai tas ir pičs augšā? Jā, tas ir lēkātājs viens kājas, diemžēl. Tas neizskatās pēc play-off spēlētāja vairāk, diemžēl. Aha. Kāja pie zemes nevar pielikt. Jā. Tad jau visdrīzāk potīt. Var jau būt, ka... Nu, nē, es varbūt, ka sasitums, jā. Tā, nu, par jauno halli, pa jauno halli. Nu, par jauno halli. Es domāju, ka tā kā rakstīts. Nu, sezonu viņi ir vērsies vaļā, un tur runas gāja pa kaut kādu, nu, reālu augustu laikam, jā. Par jūliju sākot, nē. Tā, nu, parasti plus mīnus kaut kāds tur nedēļas, divas, trīs. Baigi labi. Vēl kas dzirdēts reģionos, varbūt kaut kas jauns varās, nevarās. Pagaidām, nē. Nav nekas dzirdēts, kuras nolika savus komentējumus. Jo tie ledi jau ir. Es vispār neredzēju. Es zinu, kur manējās tas labs palika. Tā tikai tāpēc, ka internets varbūt ir. Thank you.
vairāk vai mazāk gatavi. Raimonds vairāk vai mazāk gatavs, Andris arī vairāk mazāk. Nu, ko gaidām, tie ir ceturtdaļa fināli. Tā, kas te mums priest? Mums, Zinkas Raimonds, mums ir jāizdara. Mums ir jānoskaidro ātrākais spēlētājs, veiklākais Endižas Hokeja līgā sezonā 2016-17, un to mēs izdarīsim šodien. Kuris pakārstās savus lapus? Kar, kāds balss ir paredzēts? Kam? Čaļiem. Tur ir daudz visādas balss, piemēram, atbalstītājs. Labi. Pats veiklākais uzvarētājs šī pasākuma zēņēm. Tas ir labs jautājums, jo man komentētājs nav informēts par to, bet ir noteikti balss ir no Red Bull, no Hokejam LV un Olivet Sports Bar. Tā kā varēs hokeja jaunās. Jā, iepirkties hokeja lielveikalā. Un uzspēlēt kaziķi. Pakās daudziņi. Diez vai čips, bet parasti balss vienmēr ir vērtīgs un foršs. Kaut kādu dāvanu kartu noteikti, ne? Domāju, ka noteikti. Nice. Baigā pauzīt ievilkusies. Viss ir sagatavots. Tresku šitais vecī, jo tas ir krūti no R6 divīzijas. Augšā viss, nu. Jā, es gribu maleču. Redzēt, cik tālu Eriņš tiks. Nu, mums ir hokejists ar bizīti. Elisbet Laimu, lūdzu šeit. Oh, yeah. Patrioti, Piečuki, LNL un Zibens. Tiek skaidrot noteikumu. Izskatās gana sarežģīti. Jā. Lai būtu gan interesanti. Starts būs no sēdus stāvokļa. Man liekas, ka jāslido būs arī atmuguriski kaut kādā brīdī. Oho, guļus atmuguriski. Ok. Nu, Elisbet Laim, Lukšēviņs, visas iespējas to parādīt. Patriots sietenē, pārējie ķīverēs. Jā. No. Es ieteiktu, protams, labāk ķīveres, bet jo ķīveri jau pirmā... Aiziet. No ...un no visu pārējā, bet no, tieši no tā, ka tiks atmuguriski krītiem uz ledus. Opa! Opa! Elizabete Laima Lukaševic, kogai komandā LNL. Elizabete, joprojām Elizabete. Eriņš mīnus papēžiem, Elizabete paņēma. No aiziet ar ripiņu. Yes! Elizabete Laima Lukaševic, Eriņš otrais patrioti un Zivens. Zibens tomēr pabeigs. Jā, jā. Oi, bīstami. Klaucējās dīvi. Un tā, jā. Vai, es tam esmu vācīt. Paldies Dievam. Klaucējās pusfinālam pirmie dīvi. Tātad Elisbet Lēm-Lukševica un Rikards Eriņš. Pastāsts, ko Elisbet vairāk tu zini, kas viņi no kurienes, kāpēc viņi tik laba? Tāpēc, ka viņa ir hokeja komandas LNL, ģenerālmenedžers un treneris. Oho. Ingūts Lukševicis meita. Nu, viss skaidrs. Jā. Kā teikt, slidiņās no bērnu kājas. Tieši tā. Es pat domāju, ka pirms viņa iemācījās staigāt, viņa jau ratiņos gulēja ar slidām, tā kā tur nav variants. Ja tavu mamma ir viena no Latvijas labākajām slidošanas trenerēm, tad rezultāti principā... Nu jā, grib vai negrib. Ir pieci vīri. Zemigāļi. Rotas. Izvērs, tas labi skana. Labs nosaukums. Jā, tas ir veiksmīgs. Ar ļoti aktīvu komandu savsportālos.
ko aiziet. Bijušie komandas biedri, Sāris Burmēstais un Alis Drūva. Kritiens! Oi, Sandrīts krīt pirmais un Aldis! Vēl viens kritiens! Labi, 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 labi! Jep, Aldis izvērsās Vēl viens krīt Sāris un Drūva! Ai! Burmēstais nopiet! Ak, Dievs, kā nepaveicās Drūva! Šis bija labs! Jēzus! Beidzot intriga. Bet pirmais ir pirmais, un šoreiz bija jātrāpa ripu vārtos. Au! Laukuma centrā visviltīgākais konus. Tur ir atmuguriski tās divi apļāvēts, tur viss baigi krīt. Reik tavs favorīts? Jā. Otrs tavs favorīts? L&L Jacks šitiem pasākumam pieiet maksimāli nopietni, sakoncentrējies. Aiziet! Jā, jā, jā. Labi, bet nu tur viss pārējie minus papēžiem. Nu, skaties šeit. Viens, un jautrība sākās. Jautrība sākās. Tika cauri, un jā, Kuznicovs pārliecinoši, tikai jātrāp. Un drāp, droši vien pārliecinoši. Ap un atkal, tas pats, kas pagājušreiz. Visi garām! Vēlreiz pa vārdu stop. Te laikam nav būtis, kurš ir trešais, ceturtais. Šeit nē, tiek, pirmie divi, jā. Pirmie divi tiek tālāk, jā. Tieši tā. Jā, bet netrāpīt, finišēt pirmajam un netrāpīt. Tas ir dubult neveiksmīgi. Jā, ledus slidens ripa apaļ. Tu noteikti pats atceries kādus. Kādus. Ir tādi momentiņi bijuši, ne? Ir gan bijuši. Tukšajos pļurk un nekā. Šajā disciplīnā es varu būt grūti piedalīties, un man tas apakais slidens nav tas pats labākais. Nē, ir tāds mīts, kad aizsargām uz aizmuguri ir labāk jāslido pa uzbrucēju. Pilnīgi noteikti. Tev vēl tur tas ir piedodams un netik manāms. Jā, es cenšos noslēgt. Kad tie aizsargrauji bija ietes, oj! Nu, kā, bet tas normāli, tā arī jābūt. Nu ko, nu jau R4 divīzijas vīri. Renis Sāmiņš izvedas vadībā, Šoriņš aiz viņa, Rancāns un... Blackoutam labi tehniku. Ajajajaj, Šoriņš krīt, Sāmiņš pirmais. Sāmiņš vadībā, nekas labi. Ah! Blackouts cīnās līdz galam, noteikti! Šoriņš piebūtie pārējos dalībnieks, labs, bet Sāmiņš pa malu izvirsās vadībā, tu panās! Nē, tas ir Kris Pavlovičs, Pavlovičs, nevis Sāmiņš, bet nav garā! Spēks spēle! Regrāns, pirmajā! Ai, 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 ai! Blackout pāri vārtiem un Ivo Rancāns no logu deku! Un abi līderi Pavlovičs un Šoriņš paliek ārpus. Līnijas. Wow! Šis bija šauts. Šis bija šauts. Iedomājies, kas mums sagaida pusfinālā. Te nevar izvairīties no fizisks kontakts. Mans favorīts Vilks. Neko te nevar zināt. Viņam bija tāda bārda, ka viņš izkāpas laukam, jau tur puskomanda prāļies. Mēs par viņiem spēlējām un līdz trīs uzvarām piektajā spēlē. Tikai ar pīlēm viņus paspējām un tajā sezonā dabījām kausu. Ģipsalu mums bija pirmā kārta ļoti sīva. Vilkam tur bija tāda play-off bārda, ka es saku, ka puspils izgāja laukumā un baidījās no viņa. Kas un bija? Jo, tas man patīk, kas man patīk. Tagad Ģipsalu spēlbusainā ir visādi džeki, bet kādreiz trīs sezonas apakaļ tur neņēma nevienu, kurš bija zem centera. Opa! Aicis Vilks bija vienīgais, kurš svēra zem 100 kg. Tur tādi buļi spēlē. Skatāmies atkal kritieni cīņā! Paukštēlo no... Ai, ai, ai! Kāds pret skaidu viens aizbrauc. Paukštēlo! Nu jau ir bardaks, aiziet! Nav ripu atņēma! Mediens! Jā. Nu pelnīti, pelnīti, pelnīti! Jā. Progeto!
palikuši tikai nāži. Kā PTA ģirs Blumberg. Blumbergs no PTA kaut kur ir aizķēries. Hokejs paliek mazāk, skatītāji paliek vairāk. Jā, starp citas aiziet uz tribīnēm. Iestodies ārā, ka ir plus 24 grādi un ir sestdienas vakars. Patiesībā tie 60-70 cilvēki, kas skraida apkārt, tā ir pat ļoti daudz skatītāji, ļoti daudz. Šoreiz trio, laikam beidzās gribētāji. Nē, jau nav PTA pārstāvs. Vai nu viņš ir guvis traumu vai kāds cits iemesls. Bet Ice Wolf izraujas vādībā pārliecinoši. Regrants Cirulis otrais paņķos vajā trešajā. Skaisti Ice Wolf viņš laiž. Kritiens! No Predatoriem pēdējā brīdī izraujas pirmajā vādībā. Kur to vādās jau te? Un Juris Cīrulis godīgi nofinišē ar precīzu medienu desniekā. Ar nūju salūzu, redzēji? Nē. Piebēdz līdz galam. Kris Cezeri līdz detonātoru. Rektos favorīts Salmiņš no Blackout. Skatamies, jā. Tev patīk visi tie skarbie džeki, ne? Nu ne skarbie, bet tur jau pēc kustībām var redzēt plastiski, pārliecinoši. Šitie visi trīs māks lidot. Tic man. Nu, te es būtu gatavs rubli uzlikt uz Salmiņu. Labi. So far, cik ir redzēts? Es lieku uz ezeru līdz. Cik ir redzēts tik tālu? Salmiņš krīt? Nekās. Nekās. Un trīmen traktors vadībā. Skaties kā? Skaties? Ai! Līdz galam. Apdzīt ir grūti. Izšķirošais brīdis. Skatamies. Opa, krīt viens. Trīs ezeru līdz Salmiņu un audziņš no trīmen traktoriem. Veikli, droši un... Kur tad varās? Pirmie Sabi jātrā vārtas. Un viņš... Kris Cezarlīcis guvs kaut kādu mini savainojumu iztās. Bet ja Sabiņš nonis Cezarlīcis, bet tu reka, nu iztraucīgi, visu foršu, visu gājā, nu come on, ir teiks, come on. Šis skarbs, starp cits skarbs pārbaudījums. Šis ir skarbs, jā, šis tāda ir motocross disciplīna. Kaut kas no Red Bull. Jā. Jā, diemžēl īstenībā Fire and Ice pārstāvi šo nav neviens skill challenge, es domāju, ka nākam sezonu būs. Šoriņš, Pērziņš un Mālpils. Pēdējais piegājiņš šajā kārtā? Priekšpēdējais. Pēdējais. Jā, pēdējais. Tieši tā. Seva Mālpils Empire. Pērziņš vadībā no Cevas. Nemaz nav vienkārši. Ai, ļoti gudri Bērziņš, ļoti gudri pastāsts, kā dēr konkurenti izslido savāks ripulu. Metiens! Pārlēt! Oh, redzēji! Mālpils gan izrāva! Nē, Bērziņš. Nē, Bērziņš pievais, jā, bet pēc tam Empire. Otro vietu.
par otro vietu, man liekas, ka Mālpils izrāva. Ka... Kar, kas mūs vēl sagaida? Mūs sagaida pusfināls un fināls. Pusfināls šajā pašā, jeb jau būs kaut kas jauns, kaut kas sāk bīdīt. Nē, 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 disciplīna, man liekas, bišķi mainīsies. Tur būs uz priekšu jāskrien pusfinālā. Un ir mums skatītāji konkursiņš. Skarneļ family. Vai paket, man liekas, ka DJs ir kaut kā dzērienu iedzēris nepreiz. Viņš jau neko cīti izņemot dālu metru. Nu jā. Darba laikā. Viņš mājās. Jā. Nekāli ģērni tos alus nav redzams. Nav gan. Tāpēc, zin kā ārzi mēs saucam, te Hogelīgs. Nu, Bierlīgi. Bierlīgi, tieši tā arī sauc. Komandā vēl priekšā noteikti sezonas noslēgošie team building pasākumi, pusiņi, šašliciņi, sāpes, tāpēc arī nav, tāpēc, tā arī ir uzlēts mikrofonu, tāpēc nav zvaigžņu mamuts pastāv, jo viņiem tieši šodien sezonas team building pasākums. Bet man liekas, zinkā, es pats negribot būšu noreklamējis nākamās sezonas, nākamajā sezonā Alstās Skill Challenge. Spēles datum 20. Februārs. Kāpēc, lai es nebūtu 20. Februārs? Skan labi, 20. Tagad, 20. Tad. Jā, 3 dienas pirms manas vārdienas, der. Der, un der tas, ka viss vēl būs tādā īstā hokeja ritmiņā. Mūdā, jā. Organizatori noteikti izdomās kaut ko vēl labāk, vēl jautrāk. Jā, es domāju, ka pilnīgi noteikti organizatori tieši tur izrīst, jo, zikā, skill challenge ir skill challenge, tad nosaukumā viss ir pareizi un perfekti rakstīts, kas un kā, bet, zikā, varbūt beigās, nu, vajag to All-Star gaming. Piši, nu, uzskaņu piespriec uzsit to koķīt ar tiem vārdsargu šoviņiem pareizo, nu, gribas. Vai 3-3? Moderno. Moderno, jā. Ko tu starp citu domā par 3-3? Tā patika, jā? Ļoti patika. Nu, izskatījās maksimālākā eksotika. Tā ir maksimāla eksotika. Treniņos ar viņiem jātrenēs, tad viņš ir tāds pats. Protams. Jo tur izspēlēt ir diezgan grūti kaut ko. Nā, ir. Tā kā mūsēja 3-3, kā mūsēja bija priekšā? Bet klasēs, tad cik pagājušajā sezonā, tad, kad KHLs ievies 3-3, viss teica, oj, nu jā, nu tur Rīgas Dinamo, kas viņiem galīgi neveicās labāk, lai būtu tā kā bijis čerpēt čekota 3-3 pret tur Krievu superzvaigznēm Klovu Lakaugas. Veci, no brīža, kad mēs spēlējām overtime'ā, 3-3 Dinamo nezaudēja nevienu overtime, nevienu. Mēs vainu vinējām, vai spēles noslēdzās bulīšanas. Cik tāds bija apmēram? Kāds 7. Tik daudz? Jā, 7-8. Tas nozīmē labu fizūku? Labu fizūku un ir kūda spēlētāja arī stāvā. Jā, viņš tāds žiliņš, čaļi fočējās. Tā arī jābūt. Citi vienkārši kaut ko pasit pa vārtiņiem, pasties grauzīgi. Kustis uz vārtos. Jā. Katrs izpēdējās kā māk. Ļoti pareizi dar. Šitā būs jāatra distance. Tā, zini, ko tu izdarīsi? Raimund Blumberg. Kuris varēja tās lapas nolikt? Lapas? Jā. Lapas. Lapas. Jau viņi patikuši lapas? Lapas, nevis lapas.
es nezinu. Es zinu, kur viņas ir. Parunājies ar skatītājiem, es aizvešu paņemšu savus pierakstus. Operators blakām skumst. Dejas ritmā galvu krat. Te ir kaut kāda aizķiršanās baigā. Jā, tas ir īstenībā tas, kas ir All-Stars game'os tracina. Tie ir tie delay starp tiem vingrinājumiem un visi tik lēni un stīvi. Nē, nu labi, EKL Džekiem viss cieņi. Pirmais mēģinājums. Labi ir, labi ir. Tas viss atgādina ir pilnīgs entuziasms un pamats. Džekiem budžetā arī šitām lietām nav nekādas naudas un sponsori nekāda dižie nav. Visi skrien uz savu pakaļ sagrabinājušu naudu. Jā. Tā kā visi cieņi arī līgas organizatoriem, kas no savas kabatas uzsauc spēlētājiem, tā diezgan fan pēcpusdiena, jo visi tā draudzīgi jautri. Tas amatieru līgā ir kaut kas nebrīdz. Labs pasākums, nākamgad būs vēl labāks. Aiziet pusfināli pa diviem. Šis jau izskatās nedaudz sarežģītāk. Parādi, kas mūs tas sagaida. Slidojam apkārt konusiem, uz priekšu visvienkārši. Metiens, skrienam atpakaļ uz otru pusi un metiens. Atkal bail pa tiem vieniem vārtiem, kad būs spēles tāds, ka tā rip iespa apakšu vienkārši čilā cauri. Nu, ir pavēl. Es domāju, visi viņi gudri, visi viņi saprot, varbūt tas tā jau ir domāts, lai bišķi atvieglot to dzīvu spēlētājiem. Viss izšķirsies lidošana. Metien te nebūs tik briesmīgi grūti, jo tas vārtu aizsargs tā plēva, lai viņš cauri pa apakšu ripas, to zina visu un visu izmanto to. Skatāmies! Vienīgā pārstāva ar bizīti, ļoti excelents lido. Tehnika meitenei ideāli. Tā kā ne viss izšķirs svars un fizisks spēks, kaut gan es domāju, ka viņi arī ir diezgan spēcīgi. Kailaits skarla. Jā, nu karvis. Ko? Nu ko, pasākums ir sadirsts, rūpi vārti ir sarunāti, tā kā es savu misiju beidzu. Jā? Jā. Nozliek šitā, lai tu man dzirdi. Nē. Nu klātais, kā tev patīk, vienīgā daļā dzimuma pārstāv vēlos pat Laim Lukševits spēlē R5 un R6 divīzijā. R6. Šī sezona zemākā divīzijā, un viņa ir pusfinālā ar... Es pret viņu spēlējis Challenge Cupā. Un viņa mūs paņēma priekšā. Tas normāli. Tā kā entuziastos meitenes saņem visu cienu un baidās no ņem. R6 divīzijas top spēlētāji no meitenēm Elzbet Lainušēdz pret R5, R4 divīzijas top spēlētāji Sandri Burvester no rotām. Ai, ziet! Godīgi, es negribētu būt Sandris burmeistara vietā, ja gadījumā viņam... Laima Lukaševica! Elisbeta Laima Lukaševica! O, Elisbet, ieliec pēdējo ripu! Ir! Elisbet,
Tāda Laima Lukaševica vienīgā meitene šajā pasākumā piedalīsies finālā. Izkonkurējot Sandri Burmeisneru no tukuma HK Rotas. Viņš ir ļoti, ļoti, ļoti labs spēlētājs. Ļoti labs. Skatpaldies, jāpār nākā. Kas tev jādara? Nē, pīpēc ar. Tev cilvēki klausās. Raimond, paldies tev par komentēšanu. Tiekamies nākamgad finālos. Mēs tev algosim par komentētāju. Tiekamies svētdien treniņā. Tiekamies svētdien treniņā. Nu, ko, Juris Kuznicovs, R5 divīzija hokeja komanda LNL. O, tas gan būtu forši, ka no četriem finālistiem divu pārstāvētu hokeja klubu LNL. Lai gan, kā jau es iepriekš minēju, pārsteigums nebūtu diži liels, tāpēc, ka šo komandu trenē viena no labākajām Latvijā slidošanas trenerēm Inguna Lukaševica. Un tomēr skill challenge'ā hokeja skill, pamats skills ir slidošana. Kā, Juris Kuznicovs pret Sergeju Beļunu. Kuznicovs pagaidām vadībā. Redzēs, kā ies ar mētieniem. Kārām Kuznicovs mēties vārtī Beļots finālā! Iespaidīgi, ko tu sākā, Andri? Es varētu iedot mūsu burvīgiem operatoram otru savus, tā kā Raimonds Blumbergs ir aizskrējis mums un darbīt. Mēs esam pa brīdiem varētu kādu jautājumu uzdot. Un Kuznicovs arī ar otro šāvienu mētrāpu. Un ar trešo trīs līdz labs līdz trāpu. Bet finālā ir Sergejs Beļuns, Regranda 2. Tātad ir noskaidrota divi jau finālisti no četriem. Elizabete Laima Lukaševica un Sergejs Beļuns, attiecīgi R6 divīzija, kas ir tiešām pārsteigums. Tiešām pārsteigums. Un Beļuns pārstāv R4 divīziju hokeja komandu Regrants 2. Nu ko, mums ir noskaidrot divi finālistu krekli, atliek noskaidrot pēdējos divus. Pro Geto R3 divīzija Andris Villers. Un hokeja komandu Ice Wolves Jānis Aboliņš. Abi R3 divīzijas pārstāvi. Mēdens izskaidro vēl abiem diviem noteikums, kas un kā, kas droši un pārliecinoši. Ice Wolves pret Pro Geto regulārās sezonas laikā. Hokeja komanda Ice Wolves bija labāk abās divās spēlēs. Visas iespējas Pro Geto džekiem atspēlēs Reaperu vārtos, Reaperu vārtos. Nu ko, un jautājums, kurš pirmais trāpīs? Pārvārtiem! Mētiens abiem pārvārtiem! Regrās netrāpa! Ice Wolves ir finālā! Jānis Aboltiņš! Traktors.
Un Malpils pārstāvis, vai gan Mārbils tās, jā, uz kamas. Nē, Viktors Šorins, tieši tā, Viktors Šorins, Empires. Šorins ir aizķēries kaut kur ģērtuvē, kamēr Auciš jau ir gatavs laukumā. Laiks mums ir mazliet, mēs varam Šorim pagaidīt. Šorinam, jā, rekordinās zinām, ka Šorinam ir problēmas ar ekipējumu, ir pārtrūkušas slidu šņores iespējams. Es domāju, trimet traktors pārstāvjiem Rino Maucišam nav nekādu pretenciju pagaidīt savu oponentu un iespējams uzvarēt viņu godīgā cīņā. Skaļāk runā. Jā, es esmu pa tālu, mikrofons pa tālu no... Nu, nē, nu gan jau, ka man dzirdēs kamera. Karali, parāk, kā tu izskaties. Nu, nē, es uzlikšu tagad normāls cilvēks, tagad ausis man vairs nav jāklausās. Un jā, Raimunds līdz ar to droši, skaisti un pārliecinoši. O, nu tagad es pats sevi dzirdu. Arī Šorinam nav kājsargu un nav getru. Šortos! Šorins startēs šortos. Ok? Dar! Interesanti draugs Viktor. Ar plekām kājām. Viktors Šorins, hokeja komanda Empire. Saka Andrija Šorins, Šorins šortos paņem čempionu, būtu diezgan fan. Nu, kāpēc ne? Varbūt, ka trimen traktors sāks smieties par... Dar, jā. Nu, ko, Auciš pret Šorinu. Smaksvari. Pusfināls. Zegēr, tu var redzēt to, ka nav kājsargu kājām, ka Šorinam pikiņi mainās. Šorins trāpā! Pirmais, nu kurš iešķels? Auciš garam, Šorins vārti! Viktors Šorins, hokeja komanda Empire finālā! Alstārs pasākumu vienmēr ir šoviņš un brīvā atmosfēra, līdz ar to Šorins tam pieiet ar daļu humoru un nostartē pēdējo disciplīnu pusfinālu. Šortos! Dar! Nu,
šitiem būs jautri. Es gribu redzēt, ka šoreiz šortos šļūks pa lētu. Neticu, ka tas tā notiks. Es domāju, ka viņš ātri aizies uzvilks Gētris apakaļ. Es domāju, ka viņš palši šortos. Ja reiz iznāca, tad jau iznāca. Jā, bet zekā ir no principā no nobrāzumiem uz mākslīgā lētas var dabūt arī ģīmisku apdegumu. Pilnīgi nopietni. Tāpēc es neieteiktu uz ceļiem slīdēt pa mākslīgo lētu. Tas ir sāpīgi. Bet tā nesāpīgāk, kā bērnībā krītot no riteņu uz asfaltu. Tā kā principā čaļa rūdīti viss būs kārtībā. Nu ko, Abultiņš, Lukaševica, Šorins un Regram divi pārstāvis, Segro, Sergejs, Veļuts. Ko izskatās, ka stafeta ir iekārtot, tikai gaidam tādu signālu. Nu sākumā likās, ka Puriņš runā, ka iesāk kaut kā līdzīgs tam, wow, salicos. Tā gadās, tas normāli. Nu, izskatās, ka Šorins uz vēderu šļūks tiešām cauri šortos. Nu ko, visi finālisti ir gatavi. Atgādināšu, ka finālā kvalificējusies ir Elizabeth Lēma Lukaševic R6 divīzija, Sergejs Beļuns R4 divīzija, Aboltiņš R3 divīzija un Šorins R2 divīzija. Vienīgais, kas mums nepārstāv, Elizabeth Lēma Lukaševic, gan arī spēlē R5 divīzija, kā arī finālā ar visu. No katras divīzijas viens pārstāvs. Wow! Nevis 4 R2 pārstāvi, bet no katras divīzijas viens pārstāvs. Nu, tādu iznākumu noteikti neprognozēja neviens no organizācijas. Jā, man arī jāpiebilst, ka mani līderi, kurus es uzskatīju, ka noteikti būs finālā, izstājās pat pirmajā kārtā. Jā, tieši tā arī bija. Tātad R5, R4, R3 un R2 divīziju pārstāvi. Wow! Nu ko, kurš no šiem četriem vilks oranžo čempiona kreklu? Tagad redzat, ka viņiem visiem mūsu muguras ir sanumerēti. Un oranžais fināla Olivet All-Star Skill Challenge EHL pasākuma krekls būs ar numuru 1. Un uz muguras uzvārdu vietā būs uzraksts J.P.O.C. Pirmais. Šāds Skill Challenge čempions. Tikmēr Roberts pļāvies nodemonstrē. Kas tad būs jādara finālistiem? Jāizskrien cauri bortam. Jāizot čūskiņā. Jāiemet vārtos. Jāpārlec pāri un jāfinišē uz vēdē. Kā viņi te čūskiņā, tur četratā iestiek konu šķīdīs tā kā skābens pavasarī. 100%. Man jau tāda nepacietība, nevar sagādīt tādu četru. Visu dienu ir briedis šis mirklis un viņš ir tūlīt pat. Jā, un to mēs noskaidrosim, kurš ir 2016-17. Sezonas veiklākais EHL spēlētājs. Nu ko, ka tik tā nebūs mūsu pirmā dāma, lēdija? Zinēs, tu rīkšs par Elizabeth Lēma Lukaševic, pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Nu, viņas slidošanas tehnika ļoti labi, viņa izskatās stabili, nedaudz lēnāka, bet... Bet tas metiens, te tomēr arī būs jātrāpa. Nu, kā mēs redzējām, arī lieli vīri šauj pāri vārtiem. Jā, šauj gan. Tur es tev aišu pilnīgi piekrītu. Es turu īkšķus par Elizabeth Lēmu Lukaševic, pilnīgi noteikti. Te viss ir viegli droši un pārlaistoši, tas viss notiek uz kronometru un uz laika un startē pa pirmajiem. Tātad Elizabete Laima Lukaševica kā pirmā.
Kronometri ir gatavi. Ošinieks ir gatavs. Mēs esam gatavi un es domāju, aiziet laimā. Starts droši veikls un pārliecinošs. Šāps lidoja apkārt vārtiem. Tagad iespējams grūtākā versija būs. Tagad ne, astotnieks nav nekas sarežģīts. Grūtākais noteikti šitajā būs Čūskiņa. Laimā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, perfekti! Uz soliņu jāiet! Metiens! Viskā, ai, laimai bija jāizskrien caur soliņam, un to laimā izlaida. Bija jāizskrien caur soliņam. Vai viņai ļaus izskriet vēl vienreiz? Nedrīkst aizpiest izskriet caur soliņam. Tieši tā ļoti džentelmenis, kāds savu nodoks neizskrēt cauri laimas oliņam, viss kārtībā laimai ļaus startēt vēl! Ļoti labi! Sergejs Peļuns, hokeja komandā Re-Gram! Ko atbalstam Sergeju Beļonu hokeja komandā Regrad R4 divīzija aiziet. Tas ir normāli, tas skaitās. Astotnieks jānobremzē, jāizskrien cauri soliņam. Bremzēs cauri soliņam. Jāpaņem rīpā Čūskiņa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ļoti labi! O, metiens vārdos, viss kārtībā, skrieckais gan pēdējiem metri uz finišu! O, Sergejs Beļons! Manuprāt, teicams laiks, ja tās skatās likās ātri. Nevienas kļūdas nebija. Pusminūte. Beļots uzstāda latiņu diezgan augstu. No ko? Aboltiņš! Janis Aboltiņš, R3 divīzija hokeja komandā. Ledus Vilki, jeb oriģinālā nosaukumā Ice Wolves. Jā, pacies no vietu četrām komandām startē, tad viens tiek finālā. Labas iespējas! Tieši tā! No ko Beļots uzstādījis latiņu pietiekam augstu 29,8 sekundes, gandrīz pusminūte. Jautājums Āboltiņam. Starto ātrums ļoti labs. Ļoti labs starto ātrums Āboltiņam. Čūskiņu nekas. Labi, bišķi zaudēja ātrumu. Vēlreiz izslido cauri. Neaizmirst izskrēt soliņam cauri. Bremzēs. Cauri soliņam. Čūska. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un... Metiets vārtos un līdz finišā! Finiš! Un laiks? Jauns līderis! 28,63! Jauns līderis pagaidām Janis Aboltiņš! Hokeja komandā Ice Wolves! Nu ko? Šorins šortos! Oh, kā man patīk šitais, kā man patīk! Jā! Viktors Šorins, hokeja komandā! Epair! Bet vai nav jau Šorins šortos? Viktors Šorins, nu tagad! Apā! Bišķi jau bija, ja ētras būtu bišķi palīdzējis. Šorins, astotniekā! Nu, tu, ja negadās kaut kāds mīsēklis, man liekas šeit skrien čempions. 5, 2, 3, 4, 5 cauri. Vārdos nu Šorins pa daudz aizkavējās, vajadzēja to darīt visu ātrumā. Es domāju, ka Aboltiņš ir līderis.
29,7. Otrs labākais rezultāts nevajadzēja Šorinam tik pārliecinoši atmest atpakaļ ripu. Vajadzēja ar to pašu ripu, kamēr ātrums saglabāts, mest vārtos un finišēt. Reāli tur zuda. Man šie divas sekundes zaudēja. Un pusotra sekundes stabili. Nu ko, Elspet Laimlukševics otrais piegājiens. Pagaidām labākais labākais laiks 28,63 sekundes Jānis Amoltiņš hokeja komandā Ice Wolves. Kreisā krāsta fani atbalsta Laimu, Laima, Laima! Un Laima trasē! Apkārt vārtiem! Astotnieks! Sārauj Laimā, sārauj uzliek, pieliekam, cauri soliņam jāizskrien, pabederi! Cauri, to aizskrienam, Laimā! 5, 2, 3, 4 un 5, meties Laimā, pieliec Laimā solīti! Un ten... Labs skrējums! Olimpēt entuziastu hokeja līgās All-Star Skill Challenge 2016 čempions Jānis Amoltiņš hokeja komandā Ice Wolves! Man tā liekas. No, gaidām oficiālo paziņojumu. Bet ko, vai neskaidri kopētējumu, jo katra stafeta tika uzņemta? Jā, bet katra stafeta tika uzņemta, lai tu kvalificētos finālā. Man tā liekas. No, varbūt no katra stafeta var skaitīt kopsumu. No, bet mēs pūtījās redzēsim. redzēsim. Mūsu čempioni! Lukašēvica, Šorins, Amoliņš un Peļuts! Tiek jau fotografēti mūsu čempioni. Tieši tā. Viss acis uz viņiem. Intriga. Tiek vilkts laiks. Varbūt tās esmu baigi pastaidzies paziņojot. Jau laicīgi čempioni. Vai nu? To mēs tur redzēsim. Es saku, tas ir Jānis Amoltiņš. 28,63 sekundes. Hokeja komandā. Ice Wolves. Trēneris Kristiāns Streliņš būs labs atrenējis Amoltiņš. Tā vien ir. Šeivits aplaus Laimai! Trešā komanda Viktor Šorins Empire aplaus! Otrā vieta Sergejs Veļovs no Rekordu
sekundes, kā pirmais gāja, pirmais uzstādīja Rielādiņu. Hokeja komandā Regrāns Sergejs Peļums, R4 divīzija. Wow, apsveicu, maleču! Un čempions! Hokeja komanda Aizvulfs Jānis Aboldiņš, 28,63 sekundes. Dāmas un kungi, tiekamies nākam gad. 2018. Gadā entuziastu hokeja līgas All-Star Challenge, kurš norastās drīzāk 20. Februārī. Par šī pasākuma tiešraidi jums stāstīja Haralds Apiņas, tas, kurš es, Raimonds Blumbergs, tas, kurš visu ieražoja pirms mikrofonu, bet devās neatlīgumas darbdarīšanās, un Ādris Gultmanis, tas, kurš arī pie kameras. Jauku un siltu jums šo vakaru un tiekamies nākam sezonu. Thank you.